Mariāls Betānijas Marijai un Betānijā spitālīgā Sīmaņa namā. Viņam sēžot pie galda atnāca kāda sieviete, kurai bija alabastra kaste ar ļoti dārgu kukurūzas smēri. Un viņa nobremžēja kasti un uzlēja to viņam uz galvas, bet daži bija dusmīgi sevi un sacīja, kāpēc šī smēre tika izniekotā. Jo to varēja pārdot par vairāk nekā 300 pensiem un atdot nabagiem. Un viņi kurnēja pret viņu. Un Jēzus sacīja, lieciet viņu mierā, kāpēc tu viņu traucē, viņa ar mani ir paveikusi labu darbu. Jo nabagi vienmēr ir ar jums, un jūs varat viņiem darīt labu. Kad vien vēlaties, bet es ne vienmēr jums. Viņa ir darījusi, ko varēja, viņa ir nākusi iepriekš, lai svaidītu manu ķermeni apbedīšanai. Patiesi es jums saku, kur vien visā pasaulē sludinās šo evaņģēliju, viņas piemiņai tiks runāts arī par to, ko viņa ir darījusi. Emmaerkā 14, 3 mīnus 9. Kad Jēzus Kristus gāja labē, un viņa dzemdēs dēlu, un tu sauksi viņu vārdā Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no tās grēkiem. Emmaerkā Jēzus 1, 21. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Jāņa 3, 16. Jēzus viņam saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība, neviens netiek pie tēva kā vien caur mani. Jāņa 14, 6. Nevienā citā nav arī pestīšanas, jo zem debesīm cilvēkiem nav dots neviens cits vārds, kurā mums būtu jātiek pestītiem. Apustuļu darbi 4, 12. Jo es vispirms jums nodevu to, ko es arī saņēmu, ka Kristus nomira par mūsu grēkiem saskaņā ar rakstiem, un ka viņš tika apglabāts un trešajā dienā augšām cēlās saskaņā ar rakstiem, 1. Korintiešiem 6, 15, 3, 4. Viņām mums ir pestīšana caur viņa asinīm. Grēku piedošana saskaņā ar viņa žēlastības bagātību. Efeziešiem 1, 7. CTRSP ATJSIBAS, kas mums pilnībā JASAP ROT, 1. Dievs TV ļoti emīl. Viņš vēlas, lai tev kopā ar viņu būtu emūžējīgā dzīvi debesis. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvību. Jāņa 3, 16. Viņš vēlas, lai jums ar viņu dzīve PARVALDIGĀ un JEGĀDĒ eļā. Zaglis nenāk, kā vien zag, nonāvēt un iznīcināt. Es esmu nācis, lai viņiem būtu dzīvība un lai viņiem tās būtu pārpilnībā. Jāņa 10, 10. Es skatoties uz to, daudzi cilvēki nepēja dēzējēgā tev dzīvi un nav dēroēši, vai viņiem ir emūžējīgā dzīve, jo otrais, cilvēks pēc dabas ir gairēcējīgais, tāpēc viņš ir atēši ķējertēs no Dieva. Visi ir gairē kā ojēvēši, jo visi ir grēkojuši, un viņiem trūkst Dieva godības, eroēmiešiem 3, 23. Jo mīlestība pret naudu ir visa ļaunuma saknē. 1. Timoteļam 6, 10. Gairē kā elga ir nāve, jo grēka auga ir nāve. Eroēmiešiem 6, 23. Te
BLMACA divus nāves veidu, FIZSK nāve. Un kā cilvēkiem nolemts vienreiz mirt, bet pēc tam tiesa EBRJŠM9:27. Garīgā nāve vai emūžējīgā atšķirība no Dieva PLL. Bet bailīgajiem un neticīgajiem un negantajiem un slepkavām un netikļiem un burviem un elku pielūdzējiem un visiem meļiem būs sava daļa ezerā, kas deg ar uguni un sēru, un tā ir otrā nāve. Atēkā LASMAS 21, 8. Ja cilvēks ir atējis ķērties no Dieva sava gairē kādēļ, kāds ir šīs problēmas risinājums? Mēs bieži dejojamā jēm, ka erjēsienā jēvēm ir ereli jējā, labi darbi un labas darbības. Bet ir tikai viens risinājums no Dieva. Trešais, Jēzus Kristus ir vienīgais ceš uz debesis. Tā ir Dieva DKLRACJA. Jēzus viņam saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība, neviens netiek pie tēva kā viens ar mani. Jāņa 14:6. Viņš maksāja PLE no SODEU par mūsu gairē kājēm. Jo arī Kristus reiz ir cietis par grēkiem, taisnais par netaisnajiem, lai vestu mūs pie Dieva. Miesā nonāvēts, bet garā dzīvināts 1. Pēteris 3:18. Viņā mums ir pestīšana caur viņa asinīm, grēku piedošana saskaņā ar viņa žēlastības bagātību, Efezieši 1:7. Viņam ir emūžējīgā aizdzīves eso elīģēju emēs. Kas tic uz dēlu, tam ir mūžīgā dzīvība. Un kas netic dēlam, tas dzīvību neredzēs, bet Dieva dusmas paliek pār viņu. Jāņa 3:36. Jo grēka alga ir nāve, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīvība caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Eroēmiešiem 6:23. Ceturtais. Mums jāteicē Jēzus Kristus, lai tiek gailā bētēs. Mūsu gailā bēšaina ir bētēicēji bēja Dieva žēlaistēji bējai ar ticību Jēzus Kristus. Jo žēlastībā jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Ne no darbiem, lai neviens nelielītos. Efezieši 2:8-9. Jo ikviens, kas piesaugs tā kunga vārdu, tiks izglābts. Eroēmiešiem 10:13. Pārecēnie kailu gaišainā. Eludēzējiet ar ticību, kungs Jēzu, liels PALDJS, ka emīlie mainī. Es atēzējies TOS, ka esmu gairēcējīgais un elūdēzēju jums piedošanu. PALDS par Jēlves un nāvi pie krusta, apbedīšanu un augājušā MACLŠNAS. Lai es aima kaisā par visiem MANiem gairēkājiem. Es uzētēju ceļos jums kā savu kungu un glābēju. Es pieņem Jēvesojumu mūžējīgā aizdzīvības DAVN un NODODU savu dzīvi jums. PALDZ man PAKA ļauj DT visām Jēvesu komandām un būt PATIKAM JUSOSKATIBA. Amen. Jūs esat EUZTICJS Jēzus Kristus, ar jums ir enotēja kājas tālāk, tagad jums ir mūžīgā dzīve ar Dievu. Un tāda ir tā griba, kas mani sūtīs, lai ikviens, kas redz dēlu un tic uz viņu, dabūtu mūžīgo dzīvību, un es viņu uzmodināšu pēdējā dienā. Jāņa 6,
40. Visi jūsu gairei, kā ir es ēma, kā es ātēju un pēja deotēji. Pagātne, tagad enā kā otēnē, bet šis vīrs, upurējis vienu upuri par grēkiem uz visiem laikiem, apsēdās pie Dieva labās rokas. Ebērejai eši 10:12. Jūs esat te jaunai radēji Jēvu Emes Dievais kā te IBA. Tas ir Jēvu Esu jaunās dzīves sākums. Tāpēc, ja kāds ir Kristu, tas ir jauns radījums. Vecais ir pagājis, redzi, viss ir tapis jauns. Otrais vēstule Korintiešiem 5:17. Tev kļūt par Dieva bērnu, bet visiem, kas viņu uzņēma, viņš deva spēku kļūt par Dieva bērniem. Tiem, kas tic viņa vārdam, Jāņa 1:12. Labi darbi nav veids, kā ir mums gāja labi ātē. Bet mūsu glābšanas apēlie cējienā jēlēmēs vai augs. Jo mēs esam viņa darbs, Kristu Jēzū radīti labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš ir nolicis, lai mēs tajos dzīvotu. Efezējiešiem 2:10. Lai dēļ ievēstē vējas vētēji,